pēdējā laikā ik pa laikam jājūtās tādā vēsturnieku lomā, un šodien arī mazliet par Latvijas vēsturi. Okay. Latvijas TV sākums, 54. Gads, jaunam saziņas līdzeklim tiek dots starts. Pirmā studija Pārdaugavas Āgenskalnā, vēl joprojām daudz cilvēku atmiņā. Vēl joprojām, kā jau teicu, daudz cilvēku atmiņā. Televizors sastopams tikai retā mājā, un to vēro viss tā, it kā būtu badā. Jā, šis ir laiks, ka televīzija vēl brīvi no uzspiestiem lozungiem, tā ir tīra. Vienmēr būtu saule, tas ir fakts, jā. Lai vienmēr būtu dozols, lai vienmēr būtu visi jūs. Un lai mēs sagaidītu arī 100 gadi Latvijas televīzijai. Yes. Aha. Check. Tas ir fakts, jā. Tā sēši tie gadi, koncepcija mainās, televīzija, sveša propagandas gaitās, valsts var izmantot to kā savu rupuru un ar šo mēdīju uzrunāt tautu. Stingrām pārbaudēm tiek veikt pārvēlēm, kaut top jaunas domasīs un viss ir cenzēti, nedod Dievs vērsties pret padomu var, tic man, tu uzsāks augsto karu. Vienmēr būtu saule, vienmēr būtu trīs šeit jaunieši. Vienmēr būtu Check. Debes, vai vienmēr. Yeah. Tie gadi zels priekškars krīt, nakts nomaina dienas, saules požāk spīd, jūt cilvēkos cerību mēdījos uzņēmīt, televīzija turpin dzīvot kā ar Dievu svētī, kaut ar tā tika okupēta zīves brīd, tomēr viss tika atgūt kaut ar nelielu mīnus zīmi. Šis ir bijis liela pārmaiņa laiks, staldē celtais aicālā vienmēr bijis priecīgs vaiks, tur tālumā es redzu nākotnes vīzijas, kur televīzija ir kā saziņas līdzeklis, kurš uzdod jautājumus, sniedz atbildes, analizē un uzdod jautājumus, jā. Tā ir kā tilts starp dažādām masām, un ticiet man gan bagātiem, gan visām rasām. Televīziešas iet ārā, OZR visi turpin tādā pašā garā. Viss būtu.